Sveicināti, cienījamie skatītāji, sveicināti, cienījamie klausītāji mūsu kanālā un arī mūsu raidieraksta apritprasme, kurā mēs runājam par aprits ekonomiku, par ilgspējīgu attīstību, par sociālo uzņēmējdarbību un mūsu raidieraksts top pateicoties Ekonomikas un kultūras augstskolai un arī Ekonomikas un kultūras augstskolas maģistra studiju programmai aprits ekonomika un sociālā uzņēmējdarbība. Jau 4. epizode, pateicoties jums, dārgie skatītāji un klausītāji, jo mēs nepārtraukti saņemam jūsu patīk, mēs nepārtraukti saņemam komentārus, un tas liek strādāt aizvien vairāk. Un pēdējā laikā mēs arī esam sapratuši, ka šis raidījums ir arī par cilvēkiem, kas šajā jomā strādā. To pierādīja mūsu iepriekšējie runātāji, kas nepārtraukti dalījās savā pieredzē šajā jomā, un to noteikti šodien pierādīs arī mūsu esošie viesi, ar kuriem man arī bija tas gods jau vairāk kārtīgi tikties. Esam tikušies 2 reizes. Vienu reizi jūs atcerieties, vienu nē, par to es vēlāk pastāstīšu. Un ar Ellu arī mēs jau esam tikušies. Un tikāmies gan mēs vienu reizi, bet mēs esam sazinājušies un mēs vairāk kārtīgi esam jau vairākus arī tādus projektu, es teiktu, un ideju iniciatīvas virzījuši, kas atkal tālāk aiziet un iespējams, ka arī pārvērtīsies kādos labos stāstos. Tā kā šodien pie mums viesojas Ella Ruicēna, Viskaļu dzīves kvalitātes dizaina institūts un arī Edvards Siliņš, Akva Rīga. Un tad es, kā vienmēr pēc raidījuma tradīcijas, dodu vārdu mūsu viesiem. Pastāstiet par sevi, kā jūs nonācāt līdz tam, ko jūs darat šodien. Pastāstiet, ko tad jūs šodien darat un palielieties ar to, kas notiek jūsu organizācijās, jo palielīties tiešām ir ar ko. Sāksim ar Ellu, lūdzu. Jā, man liels prieks par to, ka šis raidījums ir un par to, ka arvien vairāk lieliskas iniciatīvas redzu. Gan Rīgā, Latvijā, gan arī tādā pasaules mērogā. Un domāju, ka Viskaļi dzīves kvalitātes dizaina institūts ir viena no tādām lielisku ideju platformām, epicentriem, kurā koncentrējas radošie, darošie, tie, kas domā un mācās sadarboties. Un es tur nokļuvu, jo man vajadzēja vietu savai darbnīcai. Jo es audzēju rotas elektrībā. Man ir tāda ārkārtīgi interesanta aizraušanās. Es konservēju atmiņas, jo tā ir tāda elektrolīzes metode, tādas specifiskas telpas tā tad vajag, kur es varētu darboties ar šo elektrolizēšanu. Tātad izvēles man bija maz tajā brīdī, kad es sāku šo, jo pašā sākumā nav tā, ka man būtu kādi sponsori vai kādas citas tādas iespējas. Un kā tad, jau visiem? Būtībā man daudzi draugi ieteica, ka tev ir jāiet uz tiem Viskaļiem, ka tur visi tie radiošie. Un es domāju, kaut kā paskatījos, man likās tāds betons, tāda liela māja un vispār kopiena kaut kāds ārprāts cilvēks. Es negribu ar visiem kaut kādās kojās tur vai kaut kā tā. Un izrādās, ka tas viss ir pavisam citādāk. Un šī te lielā platforma ēka ir daudz brīnišķīgāk un skaistāk, kā var iedomāties. Citreiz jau kāds kaut ko padzirdējis, kaut kur, ka tur hipiji kaut kādu vien dzīvo vai vēl kas. Un izrādās, ka ļoti lieli skaisti uzņēmumi, sociālās iniciatīvas, mākslinieki, amatnieki un ļoti daudz organizācijas un brīnišķīgi projekti ir atraduši vietu šajā ēkā. Un skaidrs, ka ne visi ir tik ļoti redzami publiski tā uzreiz, izejot uz kādu pasākumu, bet viņi tur ir un viņi veido šo te platformu. Un šobrīd es Viskaļos esmu aizsākusi tādu ekskursiju ciklu, kas sākās pirms pāris gadiem, kad es sapratusi, cik Viskaļi ir unikāla vieta, pat uz savu galvu uzrakstīju projektu, iesniedzu apkaimju iniciatīvu šajā te iespēju gūšanā, kur var gūt atbalstu. Un tā sākās pirmais ekskursiju cikls. Pēc tam
izdarījām to vēlreiz. Tad otrais ekskursiju cikls. Un jau skatāmies uz trešo, jo es ievēroju, ko nozīmē cilvēkam apmeklēt Viskaļus tādā pavadībā, kas ir vadīta, kas izstāsta to lielo kopumu, ideju un būtību. Un tas ārkārtīgi iedvesmo. Jo mums ir gan tādas iedvesmojošas vietas kā Akvarīga, gan kopdarbnīcas un koptelpas un citas sociālas un brīnišķīgas iniciatīvas. Tam mēs vēl parunāsim noteikti. Jā, noteikti. To visu ļoti gribās rādīt, un man ļoti patīk rādīt. Es redzu, cik cilvēki ir iedvesmoti un kā viņiem atverās plašāks redzējums par to, ka izrādās, ka nav visu lieko jāmet ārā, ka ja tas ir labs un lieliskā stāvoklī, to var aiznest uz brīvbodi, to var iedot tīklu darbnīcai vai var nākt par brīvprātīgo, gan pie Akvarīgas vai vēl kaut kur, ka ir ļoti daudz iespējas, kā var iesaistīties. Un tā es nonācu līdz vēl vienam punktam, ka šobrīd esmu viena no kopdarbnīcas kopradītājām. Tagad mēs esam daži cilvēki, kas veido kopēju telpu māksliniekiem, amatniekiem arī. Un par to savu mākslas jomu, cik es sapratu, bija viena no pirmajām Latvijā, kas sāk ar to nodarboties. Pareizi sapratu, ja? Jā, patiesībā pirms kādiem 5 gadiem es sāku pirmos savus mēģinājumus, jo es neesmu to ne profesionāli mācījusies, neko, kas saistīts ar elektrību un ķīmiju. Arī mākslu neesmu profesionāli mācījusies, bet esmu vadījusi radošu darbnīcu 11 gadus. Tātad radošums man ir pavisam tuva tēma un tā ērtā zona. Un līdz ar to esmu iemācījusies lietot instrumentus, atrast visādas risinājumus, un tādā veidā es arī iemācījos šo elektrolīzi darīt. Un jau tas viss ir aizgājis tādā pavisam skaistā līmenī, kad jau jūtu, ko un kā darīt. Pirmsākumos tie bija tādi taustīšanās mēģinājumi. Jā, tagad jau ir daži vēl uzradušies, kas arī šo metodu pielieto, un man prieks, jo tā ir brīnišķīga metode. Jā, tiešām, un arī tie galdarbi izskatās ļoti labi. Man pateicoties arī apmeklējumam Viskaļos, kur man arī bija tas gods piedalīties ekskursijām, un arī tagad ir suvenīrs, kas patiešām izskatās ļoti interesanti. Vienmēr visi jautā, kāds ir veidots, un tad es arī vienmēr pieminu, ka tas nāk tieši no Viskaļiem un tieši no Ellas, un tā kā par to arī tāds ļoti liels prieks ir. Edvarda, Akvarīga, kā jūs nonācāt līdz idejai par Akvarīga? Varbūt pastāsti, kas tad īsti ir Akvarīga, un kā tad jūs nonācāt līdz Viskaļiem? Akvarīga ir ūdens maidzīvnieku saudzētava. Tas ir uzsvērums uz saudzētava, nevis audzētava, kā mums bieži vien daži iedomā, ka mēs viņus audzējam. Angliski būtu no vārda sanctuary. Pie Akvarīgas mēs nācām tīri ilgā ceļā, tajā ziņā, ka tur bija jau daudzgadīgas domas par kaut ko tādu, un tas ar laiku mainīja, tā kā formu un kaut ko tādu. Bet viss primāri tika tā kā pilnveidots un sākts tad, kad es pametu universitāti. Klasiskais stāsts, jā. Un sāku savā garāžā, arī kā tur var stāsta, pirkt akvārijus un pieņemt dzīvniekus. Un tā tas tā kā es paskatījos uz to, ka nav īsti tāda vieta, kas gan palīdz ūdens dzīvniekiem. Un es domāju, ja es nevaru dabūt tādu darbu, tad man jāuztais tāds darbs. Kā es teicu, mēs sākumā bijām garāžā, tad tur limitācijas bija tīri palielas, bet priekš pirmā pusgada gada tas bija adekvāti, un tad mums vajadzēja meklēt jaunu vietu. Mums paveicās tas, kad mums ieteica Viskaļus, jo es, diemžēl, nezināšu, bet kāda latviešu slavenība tieši tur, jaunietis tieši Viskaļos bija, un sieva zināja par viņu. Un es izskatīju tās telpas, man likās viņš ir tāds tā kā nestandarta lieta, viņš nav tā kā office vienkārši uzreiz, ka tur, un es domāju, varbūt viņi mūs pieņemtu, tā kā, jo mēs īsti nevaram tā kā 5. stāvā kaut kādā office mājā, vai jūs negribat, lai mēs tur ūdeni pludinām visu laiku, kaut ko tādu. Un jā, mēs aizgājām, mēs redzējām, cik tur tās telpas tiešām ir mums piemērotas, mēs redzējām potenciālu, kaut gan sākumā tur tās mūsu telpas bija tādas tumšas, bezkrāsainas, un tad mēs uzfrišinājām viņas, ļoti piemērojam mums viņas.
Un jā, tad redzot, kā tur citi dara visu, ko mums ļoti iepatikās, jo mēs redzējām, ka tur ir sadarbības iespējas, un mēs redzējām tas, ka kopumā, tā teikt, var draudzēties ar citām iniciatīvām, kas varbūt nav īsti tieši mums piesaistīts, bet, piemēram, mēs ļoti forši liekas mums tās iniciatīvas. Un cik gadus jūs jau nodarbojaties ar šo te procesu? Akurīgi jūlijā svinēs 5 gadu jubileju. Tā kā un Viskļos mēs tad esam, principā tad būsim 4 gadus. Jo mēs pēc 1. gada apmēram, kad akurīgi bija, tad mēs arī uzreiz meklējām, kur tālāk var izplasties. Sākumā es pieminēju, ka mēs esam tikušies 2 reizes. Tātad viena bija nesen, kad es biju atvedis studentus pie jums uz Viskaļiem, un tad mēs iegriezāmies. Un tā pirmā reize bija ļoti interesanta. Es nekad nebūtu iedomājies, bet mēs ar jums tikāmies Ziemassvētku tirdziņā. Kas notika Ķīpsalā, un tad man pirmo reizi es uzzināju attiecīgi par Akvarīgu, un man bija tāds milzum liels prieks, ka Ziemassvētku laiks, kad mēs tiešām runājam par labestību un nepārtraukti mēģinam kādu apdāvināt, ka mēs tā kā aizmirstam arī par dzīvām radībām, arī par dzīvniekiem, un te pašā brīdī man tā ļoti bija forši arī, ka bija iespēja ar jums arī parunāt, un tad es tā vairāk uzzināju par šo te institūciju, tā kā tas arī bija diezgan forši. Cik tad jums uz doto mirkli ir saimniecībā tās dzīvās radībiņas? Tur ir grūti teikt, ņemot vērā, ka daži ir 70 centimetri lieli un daži ir milimetru lieli. Tur jāsaka vairāki simti. Bet tā kopumā, kā man patīk to visu apmēram skaitīt, ir ap 40 plus akvāriem, atšķirībā pēc karantīnām. Vieta arī diezgan iespaidīga, un man arī patika, ka varēja arī daudz ko par dabu uzzināt. Īpaši tas stāsts par krabi, ka jūs tur esat jau, ka tas tāds izglītojošs process, ka arī parādīt, kā izskatās krabju čaula, kad krabis ir to nometis, un jūs esat tā īpaši tā saglabājuši, tā kā stiklā ļoti interesanti. Tiešām tāda vieta, kur es aicinu tiešām izpētiet un paskatieties. Un pats lielākais, jūs teicāt, dalībnieks 70. Pagaidām tā ir mirdza, koja karpa, ko mēs no mārpītes izglābām, viņi 70 centimetri. Bet, ja mūsu haizivis turpinās augt, kā viņas pagaidām aug, tad nākošo, cik tur 3-4 gadu laikā viņas būs 1,50 m. Jā, šo starp citu arī cienījamie klausītāji lieciet sev aiz auss, ka nopērkot, man liekas, kā jūs pieminējāt, depo, nopērkot mazās haizivītes. Jā, zaigojošās haizivis. Viņas ļoti ātri kļūst jau tādas nopietnas, ka jau mājas apstākļos būs ļoti grūti viņas uzturēt pareizi. Jā, tā kā tur arī sava atbildība ir. Ella, kā tad īsti, ja mēs runājam par Viskaļiem, kas tad īsti ir jūsu saimniecībā? Tā ir milzum liela ēka, ja nešaubos 15,000 kvadrātmetri, vai ne, ar pieguļošām teritorijām. Kas tad tur īsti notiek? Tīri tā, ja mēs runājam no ciparu skata punkta, cik jūs esat, cik dzīvo uz vietas, kādi ir uzņēmumi, kādas kopienas, kas tur notiek. Tu jau pieminēji brīvbodi, varbūt ir vēl kāds uzņēmums, ko tu labprātīgi arī pieminētu. Jā, Viskaļi ir milzīgs projekts un platforma gan apjoma ziņā, kad brauc iekšā jau uz Viskaļiem ir jābrauc garām visai mājai un jāiebrauc pagalmā iekšā, tad var to garumu, lielumu aptvert 5 stāvi plus vēl pagrabs. Un šī lielā kvadratūra un apmēram 200 cilvēki ir piesaistīti šai Latvijā lielākajai radošajai kopienai. Citur saka Rīgā lielākā, citur Latvijā. Es teiktu, ka Baltijā arī pavisam droši to varētu teikt. Šī ir lielā kopiena, kura sastāv gan no darītājiem biznesa jomā, sociālajā jomā, dažādās radošajās jomās, un būtībā ir pati šī ēka un projekts ir kā sociāla inovācija. Tas ir eksperiments, tas ir process, tas ir ilgtermiņa plāns, kurš noteikti vēl nav gatavs. Šis institūts vēl nav gatavs. Šis institūts veidojās, un viņu veido šīs ēkas rezidenti. Un rezidenti tātad var būt gan tie, kuriem ir savas telpas šeit Viskaļos, bet tie var būt arī cilvēki, kuri vienkārši vēlās realizēt idejas, atrast līdzīgi domājošus un iesaistās Viskaļos gan kā brīvprātīgie, gan kā
praktikanti, gan kā ideju motori un atsevišķu projektu realizētāji. Viskaļi gan nav dzīvojamā ēka, bet mākslinieku darbnīcas, kas arī ir daļa no ēkas, protams, tiek apdzīvotas pēc katra paša vajadzībām. Es tai skaitā mēdzu nodzīvot Viskaļos vairākas dienas, vispār pat ārā nebijusi, jo vienkārši man notiek šie te audzēšanas procesi, kad man auga ziedlapiņas. Piemēram, tagad es tikko piedalījos vienā no Viskaļu pasākumiem, kurš saucās Kultūras lānis. Katru mēneša pirmspēdējo ceturtdienu notiek šis mākslas mūzikas brīnišķīgais notikums, kurā es iesaistījos ar ideju, ka es 3 dienu laikā izaudzēju dažus hiacintas ziediņus, tā, ka viņi tiek iekapsulēti šajā varā, šajā metālā ar elektrolīzes metodi, un pārējie ziediņi dzīvo savu dabisko ritmu, tātad jau ir kļuvuši tādi brūnāki un tā, un dodās uz savas dzīves noslēgumu, bet tie paliks mūžīgi. Un tātad šis te objekts tagad ir kā izstādes objekts šī pasākuma ietvaros mūsu foijē, ko var novērot, un lai to dabūtu gatavu, man bija vajadzīgs šīs 3 dienas neizejot no Viskaļiem. Un tā var būt un citādi, un visādi ļoti daudzvējādīgi notiek arī citiem rezidentiem. Un rezidenti ir aptuveni 200, jo dažiem tur ir birojs, dažiem tās ir kā pastāvīga vieta, kur visu laiku darboties ar saviem projektiem. Cits atkal iesaistās periodiski. Tā konkrēti pateikt arī pat ir ļoti sarežģīti, jo tā ir tāda plūstoša kopiena, kurā arī ne visi obligāti vienmēr ir ļoti iesaistījušies, un šī kopiena dalās arī pa dažādu projektu grupiņām, kur protams, ka mums veidojās gan draudzības, gan arī sadarbības savā starpā, gan profesionāli, gan arī tīri tā sociāli. Es saprotu, Edvard, tu esi Viskaļu rezidents, jā? Mēs tā kā varam izmantot šo statusu rezidents, jā, uz Edvardu vai kā Ella ir? Jā, protams. Protams. Tur kā Edvards arī piedalās pasākumos, nāk uz talkām un iesaista vēl citus cilvēkus, piesaista vēl apmeklētājus Viskaļiem ar saviem pasākumiem. Uz Hallovīniem, piemēram, var uz Akvarīgu aiziet. Es esmu dzirdējis no saviem draugiem, ka viņi saka, mēs bijām Viskaļos uz tiem Akvarīgas Hallovīniem. Es kāpēc arī jautāju, jo man likās, ka varbūt jums ir kaut kāda speciāla kritērija, kā iegūt to rezidenta statusu, tāpēc es tā... Būtībā ir, jā. Jā, jo tāda aktivitāte un iesaistīšanās ir tas, kas ir vajadzīgs, jo šī aprites ekonomika, kas ir viena no pamatdzīslām Viskaļos, viņa nav tikai par mantām, tas ir arī sociālais šajā visā iesaistīts, un šī sociālā inovācija par kopdarbu, kopstrādi un vietradi, viņu paredz to, ka katrs mēs darām savu to, ko mēs jūtam, kas ir mūsu lieta, bet reizē mēs arī veidojam kopā šo platformu, un viņi arī var mainīt kaut kādus virzienus vai šķautnes, atvērties kādas jaunas vai kādas aizvērties, atkarībā no tā, cik daudz ir iniciatīvas, vai ir kāds, kas šo iniciatīvu veidos, jo Viskaļos nav tāda vertikāla hierarhija, kā parasti tas ir uzņēmumos vai kādās varbūt līdzīgās organizācijās. Jā. Tā hierarhija, viņi ir tāda horizontāla. Ja mums ir vajadzība, ja mums ir kaut kas tāds, kas prasās, tad noteikti ir kāds, kurš ir gatavs to virzīt, atrast vēl dombiedrus un izveidot risinājumus vai atrast atkal kaut kādas vēl jaunas versijas, kā risināt. Edvard, kā tu jūti šo atbalstu no kopienas, kā aizrit tava diena Viskaļos?
vai tu piedalies viskaļu pasākumu organizēšanā, vai tu piedalies tajos pasākumos, ko organizē viskaļi, vai tu pats organizē attiecīgi pasākums, kā tas? Nu, mēs vairāk piedalāmies pašos viskaļu pasākumos, bet... Kas tie ir par viskaļu pasākumiem? Tas daudzus interesē vai noteikti. Viskaļu viškaļi, kas ir Ziemassvētku tirdziņš viņiem, tā kā tādos pasākumos, vai piemēram, tikpat labi, kad ekskursijas vada, tad mēs piedalāmies tajā, jo es domāju, ka mēs esam relatīvi interesants, tā kā vietu, ko apskatīt. Jūs esat visi interesantākie. Paldies. Tā kā mēs arī kaut kādus pasākumus taisam, kā Elija minēja, mums tas Halloween gadējais pasākums, kas ir tāds varbūt lielākais mums, tāpēc, ka tad var redzēt mūsu nakts dzīvniekus, jo sami vairumā primāri lien ārā tikai naktī, un tad parādi, kur guļ viņš. Tas nav baigi aizraujoši tajā ziņā. Bet jā, mēs piedalāmies pasākumos, mēs, ja varam, jo mums tas ļoti daudz kopumā laiku aizņem mūsu pašu dzīvnieku aprūpe, tad mēs piedalāmies visādos, palīdzēt, piemēram, talkā vai kaut ko tādu. Ja mēs kopumā arī kaut kādi varam palīdzēt, tad mēs arī mēģinām to darīt. Tā kā viskaļi, toties, man liekas, ka vairāk mums palīdz un rezidenti, jo cilvēki ļoti atsaucīgi un tik daudz kā, interesantu cilvēku, piemēram, tikpat labi metinātāji vai kaut kas tāds, kas mums ir svarīgi, un tad viņi mums palīdz kaut kādas vai pat konsultē, vai pat, piemēram, tikpat labi kāds uzņēmums vai labdarība, kas nav īsti saistīts ar mums, tad var ieteikt kaut ko savādāk mums. Tad mums tāds, wow, mēs nezinājām, ka tā var kaut ko tādu. Jā. Jūs pieminējat, ka jūs ar sievu darbojaties, jūs divi tā tiekat galā, vai tomēr jums lielu daļu palīdz arī tā ikdienā, arī viskaļu kopiena? Pat pašu dzīvnieku aprūpe, es primāri visu aprūpēju. Man sieva Kristiāna ir mūsu grāmatvedība. Tā kā viņa ar dokumentiem strādā vairāk, un tas, kas principā tas, kas man sarežģītu, bet ļoti, ļoti svarīgs. Viskaļi mums vairāk palīdz, tā kā, piemēram, ja mēs meklējam brīvprātīgos, tad viņi to reklamē. Viņi palīdz mums tajā ziņā. Vai piemēram, tikpat labi kāds rezidents piesakās kaut kā, vai rezidents palīdz kaut ko aizvest, vai tā, tā kā stirdziņiem, vai piemēram, mums akvārijas jāatved. Mēs nevaram, mums jāmeklē brīvprātīgais. Kāds palīdz, tā kā... Kā jūs komunicējat? Tomēr 200 cilvēki. Es esmu padzirdējis, ka jums ir īpaša saziņas sistēma. Varbūt Ella var pastāstīt par šo. Jo... Es teiktu, ka tā arī ir lielā mērā sociālā inovācija, jo tik liela grupa ar cilvēkiem vienu vietu, protams, ka risina reizē gan sadzīviski praktiskus jautājumus, gan cenšas iegūt citu uzmanību, lai piesaistītu gan saviem projektiem, gan lai varbūt attīstītu jaunus, gan arī vēl ļoti daudz aprits ekonomikas nāk iekšā šajā te mūsu iekšējā sadzīvē, jo kādam ir kaut kas liekas, kādam kaut kas ir vajadzīgs, kāds kaut ko meklē, kāds kaut ko ir atradis. Un tas viss kopā praktiskajā dzīvē viskaļos izpaužās WhatsApp grupu tādā lielā kopienā. Cik jums ir WhatsApp grupas? Tā es pierakstīju, starp citu. Uz šodienu, šorīt skatījos, mums ir WhatsApp kopiena ar 51 čatu. Okay. Citam liekas, ak, Dievs. Un bija kaut kāda fāze, kad šie čati auga arvien vairāk un vairāk, un tad daži asprātīgie rezidenti smējās arī, varbūt vēl kādu čatiņu, mums vajag varbūt vēl kādu čatiņu. Tas jau likās, ka cik var tos čatus taisīt. Bet patiesībā šajā brīdī jāsaka, ka viņi fantastiski darbojas, jo mums ir atsevišķa platforma, kur runā tikai un vienīgi par konkrēta stāva pat gala. Mums ir ezera gals un pilsētas gals aktuālajām tēmām, kur tiek runāts par konkrētiem gan pasākumiem. Tad mums būs atsevišķi čats gan stāviem, gan tirdziņam, gan tiem, kas jogo viesistabā, kas ir mūsu koptelpa, gan tiem, kam ir apzinātības prakses 5. stāvā, gan līdz pat tam, ka visinteresantākais pēdējais čats, kas ir pievienots, saucās Roxanne. Zini, kas ir Roxanne? Nē. Mums 3. stāvā ir liela
liela kopienas virtuve, kurā notiek gan rezidentu ikdienas gatavošanas, gan kopīgas un atsevišķas un viesu aicināšanas, kaimiņu brokastis un viss kaut kas. Tur ir plaša telpa un daudz vietas, kur var izpausties. Un šai telpai blakus ir atsevišķa telpa ar leduskapiem. Un Roxanne ir viens no šiem leduskapiem, kas ir koplietošanas leduskaps. Jo patiesībā dzīve un tā sadzīve viņa pati parāda, kur mums vajag atkal jaunu čatiņu. Ja virtuves lielās virtuves čatā ir arī citos stāvos virtuves, tiem ir atsevišķi čati, protams, jo citādāk, tad mēs taču nemeklēsim, kurš atstāja trauks izlietnē pavisam māju, tikai tur, kur ir attiecīgie cilvēki piesaistīti. Un Roxanne leduskapis aizņēma pārāk daudz vietas šajā te virtuves čatiņā, un līdz ar to radās atsevišķs čats, lai tie, kas ir saistībā ar šo leduskapi, var risināt savas produktu vecumu vai jaunumu lietas atsevišķi un nepiesārņot publisko telpu, jo vienmēr ir jārēķinās. Un tas arī ir tāds sociāls treniņš, kas ir viskaļiešiem jāiet apdomāt. Vai mana ziņa, ko es ielieku šajā čatā, ir to vērta, ka 150 cilvēkiem notinkšķēs telefons. Varbūt kādam nav ieslēgta tā skaņa, bet tā patiesi arī uz apzinātību tas vienmēr ved. Un kā es saku, ka veidot attiecības pašam ar sevi jau ir izaicinājums, veidot attiecības ar otru ir izaicinājums, bet veidot attiecības jau ģimenē, tur jau ir kārtīgi izaugsme, ne? Bet tad, ja tā ir kopiena, tad 200 cilvēku. Vai ne? Es teiktu, ka tādi aktīvi ir apmēram 50-70, kas visu laiku ir tādā zonā, kur iesaistās, kuri nāk un savas iniciatīvas veids. Bet būtībā tajā praktiskajā dzīvē patiesi praktiski visi cilvēki iesaistās un šī sadalīšanās pa čatiem, šī sevis veidošana attiecību mākslā, tā ir neizbēgama. Un tāpēc tā ir arī kaut kāda veida izglītība. Es gribētu to no savas puses pieminēt, jo, protams, ka izglītība ir viena no pamatakmeņiem arī šajā dzīves kvalitātes dizaina institūtā. Bet izglītības mums ir daudz šķautņu, un viena no tām ir arī šī mācīšanās būt kopā un veidot kopā, jo mums ir plašas amplitūdas, ārkārtīgi dažādi cilvēki ar ļoti dažādiem uzskatiem, ar dažādiem pasaules redzējumiem, un tādā vidē arī katram ir liels uzdevums saprast sevi, atrast savu centru, nospraust savas robežas un saprast, kur mēs varam satikties, kā mēs varam atrisināt lietas. Tu pieminēji pilsētas puse un ezera puse. Varbūt skatītājiem, kas vēl nav bijuši, var paskaidrot, ko tas nozīmē. Tas nozīmē, ka Viskaļi ir tāda liela, gara ēka, kura vienā galā kā strēle rāda uz pilsētu, uz Čiekurkalnu, jo mēs esam praktiski Čiekurkalna vidiņā starp Juglu, Meža parku, Teiku un Ķīšezeru. Un mājas otrs gals kā strēle rāda precīzi uz Ķīšezeru, uz to vietu, kur mēs ejam pāris minūtēs līdz ezeram un uztveram šo daļu arī kā daļu no mūsu pagalma. Jo mums ir plašs pagalms, kurā ir gan ugunskura vieta, gan guļam tīkli un jau parādās arī kāda saimniecības maza ēka vai zoniņa un bērnu laukums un arī mums tur ir brīnišķīga vietiņa. Bruņurupuču pastaigas laukums. Vasarā. Pastāstiet par to, kas tur notiek. Tur vairumā vienkārši uztaisītā mums jauki piešķīra mazu vietiņu, kur mēs varam mūsu bruņurupučus arī izvest ārā, lai viņi parāpo pa akmeņiem, zāli, lai viņi, mēs varam uztaisīt tādu zonu, kur viņi nevar pārāpties pāri, un cilvēku var paskatīties uz viņiem. Tā kā tas mums vēl ir klāt ārā. Ja tā skatās Rīgas līmenī, man liekas, tad Zoodārs un jūs laikam esat vienīgie, kur bruņurupuči tā, gandrīz vai savvaļā īstenībā. Un es saprotu, ka jebkurš tātad apmeklētājs var ar šiem bruņurupučiem, varbūt ne kaut kādīgi viņus tur baigi rokās ņemt un tā, bet vismaz paskatīties un pabaudīt to skatu. Jā, tas ir iespējams. Jā, tā kā mēs iznesam viņus ārā, tad mēs arī paziņojam sociālos tīklos. Un tā kā, jā. Un kad jūs plānojat aptuveni, kad ir tā bruņurupuču sezona Viskaļos? Kad vismaz 21 grāds ārā puses. 21 puses, ok.
Skaidrs. Un pa nakti nesat iekšā? Jā, mēs viņus pāris stundām un tikai vaktējot. Tā kā jau kaut gan tur tā zona ir tāda uztaisīta speciāli, pielāgot viņiem. Tur ūdensbrūpaši kā ņindzas. Tā, kā jums sanāk ikdienā Viskaļos? Cik daudz jūs satiekat cita veida rezidentus un kā jums attiecīgi, kas jūs motivē no jūsu arī biedriem? Jo jūs, tā saprot, jūs vairāk esat vairāk uz pagrabu pusi, vai ne? Cik jums sanāk staigāt, cik jūs bieži tiekaties, kur jūs pārsvarā ejat, kur jūs tiekaties, kā aiziet šī dzīves daļa? Primāri pa 2 stāviem. Mēs tikai pa to galveno pirmo stāvu, tad, kur ir foyer, un tā pagrabs. Pagrabs ir tā kā mums vairāk, jo kaut gan mēs esam, es nedomāju, ka mēs esam tik tehniski kā citi rezidenti pagrabā. Mēs ļoti draudzējamies ar viņiem, jo tur ir kokapstrādes, tā kā tur ir, kā es iepriekš teicu, tur kāds, kas ar metālu strādā, un tad mums ne tikai patīk pārunāties vienkārši, kas palīdz, tā kā kopumā sajusties labāk, ja diena nav tāda, bet arī palīdz tas, ka tur var visu ko norināt. Tā kā, piemēram, tā kā, vai tu zini metinātāju, mums vajag, un tad, var kaut, jā, tā kā. Bet arī, protams, citos stāvos mums ir cilvēki, piemēram, mēs to pašu krabi, ko tu iepriekš minēji, ko mēs ielikām viņa bruņas, ne pašu krabi, bruņas. Es biju pateicis krabi. Nē, es uzsveru vienkārši, ja mums daži domā, ka mēs krabi ieslodzījām. Ielikām caurspīdīgā rezinā viņa bruņas. Tad tur mēs sakontaktējamies, man liekas, ka 4. stāvā meitene, kas dzīvo, un viņa strādā ar rezinu, tā kā tieši tādu caurspīdīgu plasmas. Viņa mums ietecināja tā kā forši tajā formā, un tad mēs esam rādīti. Bet jā, mēs arī brīvbodi tur draudzējamies, viņi tur mums paziņoja, ja mēs kaut ko piemēram, mums vajag, es nezinu, sildītāju telpas, tā kā, un tad viņi sakontaktēs mums. Vai arī tikpat labi mums bieži vien, piemēram, nes saldumus cilvēki kā dāvanas, un akvarīgas kolektīvs ir visi vegāni, tā kā mēs bieži vien nevaram ēst visu. Un tad mēs tos nododam, piemēram, Ukraiņas tīkla darbnīcei, lai viņus iepriecinātu. Un tā vietā viņi tur pastāsta pa mums. Es teiktu, viss ļoti draudzīgs, un starp stāviem ir, bet primāri pirmie 2 stāvi mums tā kā tāda sociālais loks. Cik jums ekskursijas aptuveni, cik jums apmeklētāji, pareizāk teikt, tā nedēļā vidēji pie jums iegriežas? Bet tur ir grūti teikt. Tas ļoti atkarīgs vienkārši kādi tie laikapstākļi. Ziemā mums ir mazāk, pateicoties LA mums ir vairāk tagad jauki, tā kā, kas ir ļoti patīkami. Mēs pagaidām neesam tik populāri vēl, lai būtu tāds stabils, lai es lepni teikt, piemēram, mums nedēļā ir kaut kādas 5-6 grupas. Mums, tas jau būtu pa daudz. Tas būtu ļoti jauks daudz. Bet nē, mēnesī ir kāds pāris reizes, varbūt. Bet jūs arī saprotat, ka jūs arī izbraucat, vai ne? Jā. Mēs uz tirdziņiem braucam, tā kā tur parādīt. Mēs nevaram, protams, visu vēst, tad mēs priecamies vislabāk, ka pie mums nāk bez maksas paskatīties. Bet jā, uz tirdziņiem mēs braucam, mēs arī uz spērndārziem un skolām braucam, stāstam. Tā kā, jā. Jo kāpēc es to pieminēju, jo šis arī ir viens labs veiksmes stāsts, kad mēs bijām ar mūsu studentiem pie jums ekskursijā, tad viena no mūsu studentēm nodarbojas ar pasākumu organizēšanu. Un pēc tam es viņas sociālos tīklos lasīju, ka viņa vienā pasākumā bija jūs uzaicinājusi. Un tas bija, jā, un Bruņu Rupucīts bija atbraucis. Jā, tā kā tas būs vēl tikai. Mēs priecājamies ļoti par to. Tā kā es to biju izlasījis, man bija ļoti liels prieks, ka es tā arī to saliku kopā, jo man likās arī tāds labs stāsts, kā pieminēt, ka tās ekskursijas jūs aicinat pie sevis cilvēkus, un cilvēki nodod tālāk, un tā informācija viņi nepārtraukti ir apritē, un ir ļoti liels prieks, ka par to var meklēt šo sadarbību. Jā. Tā, vēl runājot par Viskaļiem, telpas ir iespaidīgas. Mēs staigājām, manuprāt, pie 4 stundām, un es jau beigās sāku vairs neskatīties uz tiem soļiem, kas tur tiek salikti. Ja? Bet, protams, iespaidīgi palika atmiņā arī milzuma lielās telpas, kā koncertzāle. Jums ir sava koncertzāle, jums ir savi tenisa korti. Kas tur notiek? Es dzirdēju, ka tur ļoti interesants lietas notiek. Man varbūt var pastāstīt par tiem pasākumiem. Jā, redz, kā tās sadarbības kopienas iekšienē ir pilnīgi dabisks blakus produkts visam šim
projektam. Un tāpat kā Eduards arī čatiņos bieži vien atbild par to, kā rūpēties par šo dzīvnieku, par šo ūdens dzīvnieku. Mums ir arī citiem rezidentiem kādi mīluļi, kuriem ir vajadzīga citreiz kāda zinoša cilvēka padoms. Un tāpat arī cilvēki apvienojās tādās kopienās iekšējāk mazākās. Un tagad mums ir tāda apvienība, kas organizē pasākums šajā te koncertzāles lielajā telpā. Un mums ir bijuši šovasar arī tādi pasākumi, kur bija savienota gan mūzika, gan māksla, gan arī pat skateboarda rampa tika uzbūvēta. Tas bija tajā teniskortā. Jā, teniskortā. No skolas galdu virsmām. Tā aprite un tādas radošas idejas ir caurvījusi elements visur. Dažreiz to pat grūti atcerēties, ievīt vai pateikt, jo tas tik pašsaprotami mums ir izveidojies tieši šī sadarbība un organizēšanās. Tātad šos pasākumus organizē grupiņa ar cilvēkiem, no kuriem daži ir rezidenti, daži ir no citurienes draugi un vēl kādi dombiedri, kas ir apvienojušies jau, lai veidotu stabilu jaunu organizāciju, kas veido pasākums. Tā koncertzāle ir tas pirmais punkts. Un iepriekš koncertzāli apsaimniekoja Totāla Dobžas mākslas centrs Kaspars Lielgalvis, kurš šobrīd darbojās ļoti aktīvi Čegurkalnu kontekstā. Arī realizē projektu, kurš paredz eksperimentu, kā cilvēki, kas ir no vienas apkaimes, var ciešāk sapazīties, sadraudzēties, arī izveidot tādu lielu un jauku kopienu caur kultūras pasākumu apmeklēšanu, veidošanu un dažādu iniciatīvu realizēšanu. Mēs esam tāds kā centrs Čegurkalnā, bet Čegurkalns patiesībā vispār ir ļoti aktīva zona, jo biedrība ir aktīva un ārkārtīgi atvērta. Mums ir arī, piemēram, reizi nedēļā Čegurkalna ziņas. Katram e-pasta kastītē saņemams, kur var aizsūtīt informāciju par saviem pasākumiem un tad attiecīgi Čegurkalnieši tie, kam interesē, tie var saņemt. Silence Disco, manuprāt, arī bija, ja? Par to es nezinu, bet potenciāls ir. Gan tam, ka ir bijis, gan tam, ka būs. Un varbūt arī vēl būs. Un cik tā tad skatītāji koncertzālē, piemēram, var ietilpt? Tā. To vajadzētu pajautāt tā šeit zāle skatījās apvienībā. diezgan iespaidīgi. Es tā paskatījos, tā ir tāda, man asociējas ar Kinos Splendid Palace, kaut kas ļoti līdzīgs. Tāds salīdzinoši liela bija tiešām zāle. Tad mēs runājam nevis par mazu vietiņu, kur sanāk kopā. Mēs runājam par lielu, pilnvērtīgu, tiešām tādu vietu, kur var notikt koncertu un kas jau arī notiek. Jā, tas izmērs tiešām varētu būt salīdzināms ar Splendid Palace. Patiesi liela vieta ar unikāliem glaznojumiem. Jā, kas bija ļoti sienas, interesanti. Jā. Un patiesībā tā ir ļoti liela vērtība, bet reizē arī apsaimniekošana ir liels izaicinājums. Un tas ir arī tas, ar ko Viskaļi saskarās, ka šīs ēkas izmērs un arī gadi pieprasa to, ka viņa ir jāaprūpē nepārtraukti, ir jāveic remonti, uzlabojumi. Un Viskaļi cenšas radīt arī tādas ekoloģiskas un loģiskas un tādas saprātīgas versijas, kā šo risināt. Un es personīgi domāju, ka tas varētu būt arī kā lielisks piemērs nākotnē citām ēkām, kā ekoloģiski, loģiski renovēt un uzturēt ēkas šajā vecumā, kādas mums ir katrā mikrorajonā. Edvard, tu minēji Aqua Riga projekts jau darbojas 5 gadus. Un cik tad no šiem 5 gadiem jūs jau esat Viskaļos? 4 gadus. Principā tagad būsim 4, jā. Kā tu raksturotu šo Viskaļu attīstību no brīža, kad tu iegāji 4 gadus atpakaļ pirmo reizi? Un kāda Viskaļa ir tagad? Kā viss ir mainījies? Kāds ir tavs sajūtas, tavi novērojumi?
Tīri strauja attīstība, godīgi sakot, tā kā mēs tur ienācām. Man liekas, ka mēs bijām ļoti ātri tā kā Viskaļu projektā pievienojušies. Tā kā kopā, man liekas, Brīvbota bija pirms mums, bet ļoti līdzīgā laikā, kā es sapratu, pēc viņa teiktā. Un jā, ļoti strauji. Sākumā man likās, tur bija tā, varbūt trūkst kaut kādi tur apmēram vadītājs, kas tā kārtīgi tur visu tā kā, bet tad tas ļoti bija kaut kāds tāds straušs klikšķis, un viss ļoti strauji sāka tur mainīties. Ne tikai tāds sapulces bieži, tā kā, tā regulāri bieži, bet arī tas, kad vienkārši pati māja mainījās. Tā kā tur gaiteņi tika izkrāsoti un lietas tika renovētas un tā. Un, protams, gan jau vēl tas būs, bet es teiktu, tīri strauji. Un ņemot vērā, ka man liekas, ka mēs jau akurīgi tīri strauji attīstas kā tāda maziņa lieta, pagaidām maziņa, tad ir iespaidīgi redzēt tik tādu masīvu ēku, ka viņa tik strauji mainas, tā kā salīdzinoši. Tā kā man liekas, ka, ja kādam liekas, ka varbūt tur lēni viss iet, es šaubos, bet tad tas ir tikai dēļ tā, ka cik masīva tā ēka ir tiešām visu. Jā, tomēr mēs runājam par 15,000 kvadrātmetru. Tas ir, ticiet man, tas ir ļoti, ļoti daudz. Kad es pie jums atbraucu pirmo reizi, pirmais, ko es izdarīju, es apgāju apkārt pilnīgi visai ēkai. Jā, pilnīgi visai. Tas ir iespaidīgi. Tiešām es nevaru iedomāties uzreiz alternatīvu Rīgā tādai garai ēkai, kas varētu kurai tā brīvpieeja varētu tā viegli apiet apkārt. Un plus vēl visu teritoriju. Un jums vēl ir ezers. Un attiecīgi es saprotu, ka jūs to ezeru arī izmantojat, ka jums ir subdēļi, vai laivas, vai kas vai. Jā, tā ir vēl viena no lieliskām iniciatīvām, kas mūsu mājā ir nākusi no aktīviem rezidentiem. Tas ir ziemas un vasaras koplietošanas inventārs. Tas nozīmē, ka šobrīd es varu iekāpt pirmām kārtām velo telpas čatā, jo tā ir telpa, kur mēs varam glabāt arī savus velospēdus, un tur glabājās arī šis inventārs. Tur es varu paņemt plauktā slidas, slēpes, visādus ziemas šļūcamos aparātus un jebko, ko mēs varam iedomāties atbilstoši šim. Nobildēt, ielikt čatiņā, ka es paņemu, pēc tam nobildēt, kur noliek atpakaļ. Tāpat arī vasaras inventāru, kas ir supadēļi. No sākuma mums bija viens, jo kāds mums uzdāvināja, un tad aktīvi lietojot sapratām, būtu tik jauka, būtu divi. Kopā tomēr jaukāk. Rezultātā kāds uzņēmās vadību, saskaitīja, cik mēs cilvēki esam, kas gribētu divus. Izrēķinājām no katra 20 eiro bams, un mums ir 2 supadēļi tagad. Tāda viena no iniciatīvām, bet būtībā tādas iniciatīvas koplietošanas telpas un lietas ir mājā sastopams bieži. Mums pat ir putekļu sūcējs, kuram ir savs atsevišķs čats. Jo koplietošanā, protams, ir arī savi mīnusi. Tas nav arī pilnīgi medus maize un ārkārtīgi vienkārši. Ja kādreiz var atšķirties uzskat par to, ko nozīmē kārtīgi atstāt vai lietot. Un tāpēc tad var izsekot, kurš ir ņēmis pēdējais un kādā kārtībā atstājis. Tā. Ja mēs runājam vēl par dienas ritumu, es saprotu, ka jums tur tie, kas uz vietas, jums rīts sākas ar jogu un vingrojumiem, un kas tik nav. Es pareizi saprotu? Vismaz tā. Jā, es zinu, ka 8:30 Linda vada jogas, bet es esmu pūce. Es esmu tā, kas pa nakti darbojās. Tāpēc arī par 6 no rīta meditācijām es zinu, ka tādas ir, jo es redzu, ka tāds čats eksistē. Bet tu vēl neesi bijusi ne uz vietas. Es neesmu bijusi, bet... Edvard, neesi bijusi uz meditāciju. Bet es zinu, ka ir cilvēki, kas tiešām iet. Es apmeklēju atkal citus pasākumus, citas iniciatīvas. Mums tūliņ būs atkal kārtējais sieviešu aplis. Viskaļu sieviešu aplis reizi mēnesī mēs tiekamies. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tipiskā viskaļu stilā tās, kas atnāca, tās veido pasākumu. Tās, kuras tiek čatiņā uzliekam balsošanu, kurā datumā laikā tiek vairāk, vai tā, kuru organizē. Vienkārši pasaka, kur es organizēju tagad. Un tās, kuras ir atnākušas, vai nu kāda
var novadīt elpošanas praksi, kādu novada meditāciju. Visas atnes kādas našķīšas, un mums ir brīnišķīgi iespēja satikties uz brīdi, uz pāris stundām. Pirmām kārtām tādā supervīzijas stilā, apzinātības pilnā jaudā izrunāt, kā mums ir gājis pa šo mēnesi, kopš mēs neesam tikušās, kādas ir aktualitātes. Iespējams, ka pastāstīt par savām lieliskām idejām, kurām mums arī vajadzētu vēl kādu papildu spēku jaudu klāt, kaut vai idejas, ko atbalstu, vai varbūt kādu padomu vai kontaktu. Un tādas satikšanās ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgas un svētīgas. Ne tikai sieviešu aplis, bet mums ir arī rezidentu kafijas, kas ir reizi nedēļā birojā organizēts, kur mēs varam iet un satikties un runāt par to, kas mums ir aktuāls, kas ir vajadzīgs, kas ir jāuzlabo. Un varbūt, ka, hei, kur man ir ideja un ko mēs varētu šo te realizēt. Kas ir tas viskaļu pasākums vai tā viskaļu vide, bez kuras nevar iedomāties savu ikdienu un arī jau tuvāko nākotni? Kas tev ir tā vislabāk iepaticies visā šajā sadarbības posmā? Primāri patīk cilvēki, kas tur ir. Man liekas, ļoti interesanti, tā kā tie visi projekti ir. Pa pasākumu man ļoti patīk mūsu Ziemassvētku tirdziņš, godīgi sakot, jo viņš liekas tāds, tā kā gan tas ir Ziemassvētku tirdziņš, gan tas nav Ziemassvētku tirdziņš, jo tur ir ļoti tāds, kāds bija pilnais nosaukums, viņš bija tāds neparasto lietu nakts tirgus. Jā, tā kā, un tad tur ir tīri aizraujoši, es teiktu, tā kā redzēt, ko visi tur vai tirgo vai stāsta par, tā kā, piemēram, man ļoti interesanti likās, mums ir rezidenti, kas taisa drēbes cilvēkiem ar invaliditāti. Un es, protams, zināju, ka tā ir problēma, bet es nezināju, cik liela tā ir problēma. Tā kā, un tas, ka Latvijas augstajā klimatā tur arī ir tā kā, vajadzīgs tas specifikācija tajās visā. Tā kā, jā. Tas bija par Liberated projektu, un viņi šoja lietus mēteļus cilvēkiem ratiņkrēslā, piemēram, lai laikapstākļi neietekmētu iespējas iziet ārā. Tāds. Un vispār tirdziņā ir uz 3 garām lapām rakstām programma, kas vēl paralēli notiek. Pagājušajā gadā, piemēram, viena no interesantākajām epizodēm šķita tieši karaoke, kāpņu telpā, kas arī mums dažreiz viskaļos notiek tāda atrakcija, kur sanākt kopā un tā neformāli jauki pakomunicēt arī tādā veidā. Tātad, ja es pareizi sapratu, tātad Viskaļi tā ir vieta, kur jebkurš var vērsties, un jūs vienmēr nāksiet ar kaut kādu veidu palīdzību vai palīdzēsiet, kur iesaistīties, kur ir nepieciešams iesaistīties. Jo tad, kad mēs pie jums bijām ciemos, mēs pinām tīklus. Jā, tātad, kas tā par iniciatīvu ir? Es saprotu, ka jūs aicināt cilvēkus, lai pītu tīklus palīdzības sniegšanai Ukrainai, vai ne? Tā ir viena no iniciatīvām, kas rada vietu un viskaļu atbalstu. Attiecīgi, sākoties karam, uzreiz tika nodrošināta telpa aktīvistiem, kas ar visu sirdi pulcē ap sevi gan brīvprātīgos tīklu pinējus, kuriem jebkurā brīdī var pievienoties, jebkurš var nākt un palīdzēt, iesaistīties, gan arī integrē vietējos ukraiņus. Mums blakus ir arī māja, kur ir izmitināti ukraiņi. Un arī manā sirds projektā, kas saucās ekskursijas pa Viskaļiem, arī viens no pamata akmeņiem, tāpat kā Akva Rīga, kas parāda šo te Viskaļu esenci un iedod iespēju arī darboties. Un vēl viens pamata akmens ir kopdarbnīca, kopradi, kurā tad es piedāvāju dažādas radošās darbnīcas, kur mēs atkal pārstrādājam, lietojam dažādus materiālus otrreizēji vai radoši izpaužamies, arī vecos alumīnija vadus, kas Viskaļu sienās ir bijušas. Mēs ierādām, kā var pārvērst par talismaniem, lietojot instrumentus un visu to, kas man nāk mantojumā no darbnīcu dzīves, savas profesionālās, bet par Viskaļu to pašu organizāciju. Tad Viskaļu māja ir bijušajā RTU mašīnu būves aeronautikas mehānikas institūtā. Un tagad uz 25 gadiem
biedrība Free Riga ir saņēmusi šo vietu kā projektu, kurā veidot Viskaļi dzīves kvalitātes dizaina institūts. Tā ir šo institūtu, lai veidot. Mēs esam sākuma fāzē. Un, tas nozīmē, ka ir biedrības kodols, kas rūpējās par māju, rūpējas par apsaimniekošanas lietām, par kopienas veidošanas lietām, risina sadzīviskas problēmas ļoti daudz. Kopā ar Mariju Katrīnu Dambe, es ceru, ka es pareizi pateicu, kas ir arhitekte tieši šādā te loģiski, ekoloģiskā telpu un ēku renovācijā tiek meklēt arī šie risinājumi. Un arī daudzi projekti, kas piesaista starptautiskus resursus vai atbalstus dažādos formātos, tiek organizēti šajā te kodola komandā. Tāpēc pie kodola komandas noteikti var vērsties arī ar savu iniciatīvu, ka es gribu rakstīt projektus vai ka man noderētu šīs telpas, ka redz, kur mums sakrīt domāšana, ka jā, es arī gribu aprites ekonomikas vai sociālo inovāciju, vai izglītības, vai mākslas, mūzikas, šajās te jomās, ko aktīvi organizēt un darīt, tas noteikti ir iespējams. Vēl iespējams, vēl vieglāk pat iespējams ir iesaistīties kopdarbnīcās un arī tādos atsevišķos projektos, kas ir zem šī Viskaļu jumta uz šīs platformas, kas, kā jau tu minēji, piemēram, metāla apstrādes kopdarbnīca. Viena no brīnišķīgākajām pieredzēm man personīgi Viskaļos, kā es gāju pie Ieviņas mācīties metināt. Viņa ir Instagramā konvert konts, tur arī var redzēt maza skaista sieviete ar lielu prasmi metināt un veidot un fleksē un darbojās ar visiem šiem jaudīgiem instrumentiem, būvē mēbeles un lampas un dizaina priekšmets, un pie viņas var iet mācīties. Arī kokapstrādi var iet mācīties kopdarbnīcā, var sarunāt vietiņu vienkārši kā jau kopdarbnīcā, ka es eju patstāvīgi un lietoju instrumentus un tādā veidā iesaistīties. Un arī mums ir tekstila kopdarbnīca, kurā var iet vai nu mācīties šūt vai lietot telpu, šujmašīnas, tātad īrēt darba vietu un piederību šai telpai, vai varbūt nākt kā praktikants, vai varbūt nāk kā palīgs, jo arī šai telpai ļoti noderētu palīdzību kaut vai ar sociālajiem tīkliem, ar projektu rakstīšanām, ar finansu piesaistīšanu. Kurš izjūt sevī tādu vēlmi un ir laiks un iespējas to darīt, ir ārkārtīgi vērtīgs cilvēks, kas varētu piesaistīties. Un es pati kūrēju kopdarbnīcu, kas ir māksliniekiem, amatniekiem. Tad mēs arī meklējam sadarbības partnerus, kas tieši to pašu vai sociālajā tīkla projekti vai vienkārši arī palīdzēt piedalīties telpas koplietošanā, tātad rūpēties par to, lai mēs varam nosekt visu izmaksas. Brīnišķīgi. Un mēs pretī varam dot ļoti daudz, jo šī platforma ir ne tikai katra atsevišķākā kopdarbnīcas un koptelpas, kas vēl attiecīgi nāk iekšā visā. Un līdz ar to tas ieguvums ir arī visa šī lielā kopiena. Es klausos tādu sanāk pilsētā. Jā. Vai ne? Viskaļu durvis vienmēr ir vaļā. Līdz vakaram. Un, protams, ka ēka ir liela un par drošību arī ir domāts. Un būtībā tie, kam ir piereģistrēts telefons, tie piezvana uz durvīm un durvis atverās. Jā, pa naktsniņu tā. Bet pa dienu var mēģināt, bet dažreiz cilvēki domā, ka es aiziešu pastīties, kas tur notiek, un tad viņi atdurās vienkārši pret ļoti daudz durvīm un gariem gaiteņiem. Tātad tehniski pa nakti ir cieta, bet filozofiski Viskaļu durvis vienmēr ir vaļā un visiem, es pareizi saprotu. Absolūti, jā. Kas ir ar atbilstošām vērtībām sirsniņā, tas mums ļoti svarīgi. Tas ir, tāpēc kopiena jau to arī paredz, ka mēs tomēr strādājam ar cilvēkiem, un tev ir jābūt uz viena viļņa ar tiem cilvēkiem, ar kuriem tu ikdienā strādā. Un talkas vēl starp citu milzīgi nozīmīgi pasākumi, kas notiek pietiekami regulāri un kuros arī vienmēr cilvēki aicināti iesaistīties. Un visa informācija pārsvarās sociālajos tīklos, mājaslapā, jā? Jā, Viskaļi LV.
tad ir viškaļi.com un Instagramā viskaļi un visām kopdarbnīcām ir savi konti un ir arī, piemēram, džēma telpa, kur ir mūzikas instrumenti un mūziķi, kas kopā muzicē. Arī viņiem ir mūza. Atsevišķs konts. Ella pieminēja finanses, tātad bez šaubām tā ir saimniecība, tas ir jāuztur un mēs vienmēr arī atduramies pie naudas jautājuma. Ja? Kā jums izdodas uz doto mirkli tikt galā ar finansēm? Es saprotu, jūs pārsvarā dzīvojat uz ziedojumiem, vai ne? Jā, pagaidām mums ir tā, ka mēs varam sekt, kā bezpeļņas organizācija, mēs varam sekt pusi no ziedojumiem, otra pusi pagaidām joprojām iet no manas un no manas sievas naudas. Tā kā, bet, augot, tas, protams, mainās viss un tā, ņemot vērā, tā kā varētu būt, man liekas, ka ļoti labi, ņemot vērā, kad arī mums ir bija tās cenas savādākas saistībā ar to, kad kāda elektrība nāk no, tur, kā to sauc, tā kā, viņi kaut kāda cita tā cena elektrības vai kas tur. Bet, jā, un tās ir jebkurā gadījumā budžeta telpas, tā kā mēs nesodzamies pie izmaksām tādā ziņā. Jā. Skaidrs, jā. Bet par to ir jārēķinās, jo, protams, ka tās ir milzum liels, un man pat bail iedomāties, kādas izmaksas ir uz telpas uzturēšanu, siltumam, ziemā, un tā kā es domāju, ka visi mūsu klausītāji, kas mūs klausās, tad iespējas, ja jūs vēlties, lai mēs kļūstam mūsdienīgāki, lai mēs attīstam kopienas, lai mēs attīstam vietas, kurā mēs dzīvojam, atbalstiet šāda tipa projektus un nenožēlosiet, ja aizbrauksiet un nepažēlojiet arī padalīties ar to, kas jums varbūt kaut kādā brīdī nav vajadzīgs, bet paturēsim prātā to, ka tas var ne tikai noderēt citiem, bet tas var kļūt par pamatu kāda cita biznesa attīstībai, vai ne? Kā, piemēram, manuprāt, bija labs piemērs tad, kad es to pirmo reizi dzirdēju, tad biju tā diezgan labā ziņā šokēts, ja, ka no cigaretēm vai no saltiem, no tiem akumulatoriem var taisīt dronus. Drona akumulators, pareizi es sapratu. Jā, tā ir viena no iniciatīvām, kas arī tiek atbalstīta līdzīgi kā tīklu darbnīca. Mums ir rezidents Valērijs, kurš ir par ko es biju priecīgs, jo es esmu katastrofāli pret šiem visiem draņķiem, ja, bet tādā ziņā, ka tas tiek pārveidots tādā tiešām nozīmīgā lietā, par to arī prieks. Jā, es arī uzskatu, ka tādus pat nedrīkstētu ražot. Jā, tas ir atkal saknē. Bet, ja jau tas nav sakārtots, tad ir cilvēki, kas mēģina atrast kādu risinājumu, un tad var uz viskaļiem nest šos te izlietotos veipus un viņu baterijas. Valērijas izjauc, vai arī citreiz man izdodās iekļaut kādā pasākumā vai ekskursiju plānā to kā atrakciju, ka uzņēmuma viena maza daļiņa, daži darbinieki 10 minūtēs kā tādu izaicinājumu. Cik ātri mēs varam izjaukt, cik saltiņus. Un viņi iegūst šo te jau gatavo mazo bateriju tādā formātā, ka Valērijas var sabūvēt no viņas akumulātoru droniem, un tas arī iet kā atbalsts Ukrainai. Jā, lai šādus atbalstus varētu organizēt, tas viss, protams, ir uz Free Rīgas finansiālo atbildību. Tad ir citi projekti, kas savukārt var palīdzēt atbalstīt Free Rīgai, atbalstīt citus. Piemēram, fotosesijas un filmēšanas ir viena no tādām lietām, kas viskaļos notiek bieži. Viena no procesiem, arī lielas filmas, seriāli, mūzikas video klipi tiek uzņemti viskaļ telpās, gan koncertzāli, gan lielie gaiteņi. Padomi džinsi, vai ne? Jā, padomi džinsi ļoti liela daļa. Gan ēdnīca, gan gaiteņi, gan tās tolats ar zamajām turpiņām. Tas viss ir pie mums filmēts, un mēs esam bijuši klātesoši, un tāpēc mums ir atsevišķi
čats, kurš saucās Info, kur tad mēs varam noskaidrot, ka šodien mums ir izmaiņas parkošanās plānā, jo mums ir liela bezmaksas stāvvieta, bet kad brauc lieli pacēlāji ar gaismām un kamerām priekš šādiem lieliem projektiem, tad tur ir izmaiņas. Ja? Un tad mēs tā esam pieraduši, ka tādas lietas notiek un droši aicinām pieteikties un nākt vēl, jo mums ir ļoti unikāls telpas, tādas arī, kurās ir nolobījusies vecā krāsa, padomju stila, gan telpas, gan fotosesijām, video, kas var būt. Arī mēbeles var piemeklēt brīnišķīgā Mārta mums vienmēr nokoordinē. Tur ir daudz, tur es redzēju, tur ir vēl, man liekas, tur vēl gadiem varēs vēl to visu izmantot un tas tiešām ir forši, ka mums nevajag. Un vislabāk kvalitātē mēs nerunājam par to, ka tur ir kaut kādas nelietojamas preces. Tas viss ir lietojams un forši un grāmatas, un tas grāmatu apjoms, ko es tur redzēju, vēl fantastiski. Jā, un grāmatas ir mūžīgs resurss Viskaļos, jo mums ir brīvbode, un pie brīvbodes ir liels skapis, kurā var atstāt sev liekās, bet citam noderīgās grāmatas. Un pat ja tā ir veca padomi propaganda, kur tiešām vairs nekad dzīvē nebūs vajadzīga un ir vērtīga kā makulatūra vai kā varbūt tāds vēsturisks priekšmets. Mēs savukārt arī ekskursiju kontekstā, pateicoties brīnišķīgai rezidentei Antrai, varam piedāvāt darbnīcā šīs te vecās grāmatas pārvērst par telpas dekoriem. Kas ļoti smuki izskatās, Pārsteidzoši skaisti. Daži mani studenti arī es tā vēroju no malas, tas nav nemaz tik viegli, un attiecīgi tas gala rezultāts ir tāds gandarījums. Par nākotnes plāniem runājot, Aqua Rīgas plāni. Es tā sapratu, jūs plānojat attīstīties, un tad pateicoties Viskaļiem, tad jums būs vēl vairāk telpas. Jā, mēs jau runājam par to telpu izplašanos, bet mums noteikti vajag lielākas telpas, jo mums ambīcijas ir ļoti lielas. Mēs tā jau esam vienīgā ūdens maidzīnieku audzētāju visā Eiropas Savienībā. Bet mūsu ilgtermiņa mērķis kļūt par pirmo humāno akvāriju pasaulē. Tātad akvārijas lietots kā ūdens zoodārs vārds, kas Latvijā nav akvārija citi. Bet atšķirībā no tiem, mēs plānojam nevis dzīvniekus no dabas ņemt, arī kā daži zoodārs dara, vai iepirkt vai pavairot viņus, bet tieši strādāt uz pamestiem ūdens maidzīvniekiem un uz invazīvām sugām. Tā kā ambīcijas ir ļoti lielas tajā ziņā. Izklausās, ka jums tur būs tā nopietni Viskaļiem jānāk pretī ar telpām. Cerams. Noteikti, ka būs. Es esmu pārliecināts, ka viss būs kārtībā. Bet kopumā arī tas, kad es priecājos, kad tur iepriekš runāju par to grāmatām un tā, un par mēbelēm ir tā, ka mums ir ļoti daudz iepriekš aizmirst pieminēt tas, ka izpaudzējuši mums vajag sākot visu, jo mums nebija ne plaukti, kur barību turēt, neko tādu. Mums ne tikai tās, kas tur jau ir šitajos pašos izskos, bet arī rezidenti vienkārši tā kā es, piemēram, uzrakstu, es mājās metu ārā vecos padomu laiku plauktus, vai kāds grib. Un tad vai norāk mums viņus atver. Tā kā tur baigi tajā ziņā arī forši, vai tas, ka tā vietā, tāpat kā tos saltus, tur nav jāmet ārā, viņi obligāti, bet tiek tieši tā kaitīgākā daļa, kas tā baterija tiek utilizēts. Mums ir ļoti līdzīga lieta, kas mums Viskaļos ir, ko mēs esam uzstādījuši, un tas ir, mums ir depozīta punkts, jo mēs pamanījām, ka, protams, priecājamies, ka daļa paši ved un šķiro, daži vienkārši met pa taisno plasmasas konteinerī, un daži met ārā vienkārši. Tā kā, un tad mēs uzstādījām taras punktu, tā kā maziņu, kur cilvēki savu depozītu nolika, un tad mēs viņu aizvedam, un tas tiek pieskaitīts mums kā ziedojums. Mēs tādējādi palīdzot Viskaļiem šķirojot. Viskaļi tā nepatieši ar naudu, bet tā kā paši rezidenti var ar pudlēm tiem palīdzēt. Jūsu plāni tuvākajā laikā. Es saprotu, ka plānu ir ļoti, ļoti daudz, jo jums priekšā vēl ir 21 aktīvs gads, vai ne? Ja es tā pareizi pareiķināju, bet tad tuvākie, varbūt tad uz vasaru, tās sāksies skaists laiks. Es noteikti atbraukšu vasarā, jo tad, kad es pie jums viesojos, bija ļoti pelēcīgs laiks un tāds nepatīkams, bet man tiešām sildīja tas, ko jūs darat. Jo es varu iztēloties, ka tas viss vasarā izskatās pavisam savādāk. Jā? Varbūt kaut kādi jums ir jau, ko jūs jau varat pateikt, kas vasarā notiks, kāda āra
āra jogas vai āra pasauli vai kādu ugunsšovi vai kas tāds tuvākajā nākotnē paredzēts? Jā, par tuvāko nākotni noteikti var noskaidrot, sekojot līdzi sociālajos tīklos. Jo citreiz, jāsaka, tā informācija atnāk tā pēkšņi. Jā, varbūt, ka nevienmēr mums ir ļoti laicīgi šie pasākumi uzreiz ieraugām, bet tas jau kļūst arvien labāk. Nu, vēl visa šī ilgtspējīgā renovācija 20 gadu laikā turpinās, attīstās un veidojās. Un veidojās arī ekskursiju projekts, kuru es ļoti gribētu attīstīt kā tādu regulāru pasākumu, uz kuru nākt. Tāpat ir kultūras lānis pasākumi katra mēneša pirmspēdējā ceturtdienā, uz kuru var nākt. Ir muzicēšanas, džemošanas, improvizēšanas pasākumi regulāri, kas notiek gan tagad, gan arī noteikti būs vasarā. Arī apvienība Korpus, kas šobrīd pa koncertu zāli darbojās, noteikti uzorganizēs kādu notikumu. Un ekskursiju ziņā es vēlos veidot tādas atvērtās, kad konkrētā datumā un laikā var nākt cilvēki, iziet ekskursijā, iedvesmoties, saprast, kā tas ir lielākā radošā kopiena Latvijā, un pēc tam arī piedzīvot šīs radošās darbnīcas, šīs darbošanās, piedzīvot to, ka tiek atvērtas vairākas Viskaļu rezidentu durvis, tātad mēs varam ieskatīties tajā mājas dzīvē, un reizē arī šie rezidenti savstarpēji vēl vairāk sadarbojās, vēl vairāk sapazīstās. Tad šis ekskursiju projekts ir gan atvērtais, gan arī uzņēmumiem. Tā ir vēl viena iespēja atbalstīt Viskaļus, pamēģinot kaut ko jaunu, jo korporatīvie pasākumi vienmēr ir vajadzīgi, vienmēr ir kaut kas interesants saviem darbiniekiem jāpiedāvā, tad mans ierosinājums ir piedāvāt tādu iedvesmu un tādu, wow, kā tā, tā arī var, un redz, kā es varu kaut ko vai savu jau nokalpojušo gultasveļu paņemt līdzi, uzreiz uzdāvināt tīklu darbnīcai, tur man iemācīs viņu pīt, un es jau piedalos šajā te kustībā, šajā loģiskajā, cilvēciskajā būšanā, šajā humānajā kustībā atbalstu tik humānu projektu kā Akvarīga ar to, ka aizēju, apskatos, izstāstu citam, atstāju ziedojumu. Jā, un arī šīs zināšanas, ar kurām dalās gan Akvarīga, gan arī ir iegūstams gan ekskursijās, gan citos pasākumos, ir ārkārtīgi nozīmīga daļa, un tieši šī zināšana daļa, izglītības daļa patiesībā šajā brīdī to varbūt nevar ieraudzīt tik viegli sociālajos tīklos vai tā nevar uzminēt, bet notiek lieli projekti, kas rūpējas par to, lai nākotnē būtu profesionāļi, kuri prot apgūt, apsaimniekot, saņemt, uzņemt, piepildīt, apdzīvot šīs pamestās ēkas, jo Free Riga ar to nodarbojas vairāk kā 10 gadus jau. Un šobrīd top saistībā ar Vidzemes augstskolu programma, kurā studenti varēs iegūt kredītpunktus, izejot šo programmu, klāt pie savām studijām, lai apgūtu un iemācītos šo tukšo māju realizēšanu. Ja? Kā tas notiek? Tas, ko Free Riga ir mācījusies šo laiku, un patiesībā arī citur Eiropā ir šādas līdzīgas kustības, un katrā valstī ir savi procesi un noteikumi un notikumu gaita, kā tas notiek citur. Citur jau tas ir caur pašvaldībām organizēti. Es ceru, ka pie mums arī kaut kādā brīdī tas notiks. Un ka nebūs mums vairs tik daudz tukšu īpašumu, kas lēnām pūst un aiziet bojā, kamēr ir cilvēki, kuriem ir vajadzīgs telpas par pieņemamu, par jēdzīgu cenu un vieta, kur atkal veidot platformas lieliskām iniciatīvām. Tātad šāda izglītības programma top, un Free Riga un Viskaļi ir arī
vieni no partneriem un dibinātājiem organizācijai, kas ir tāda tā kā lietu sarga organizācija, šāda tipa citām organizācijām, kas arī par šiem te īpašumiem, kas ir pamesti vai iesprūduši kādos birokrātiskos labirintos, kas var parūpēties, kas prātīs to darīt. Jā, idejas un plāni nopietni, bet spriežot pēc tā, ko jūs jau esat izdarījuši, noteikti šie plāni īstenosies. Man jāsaka jums liels paldies. Vairāk kā stunda jau ir pagājusi nemanot, bet es domāju, jūs atkal to efektu esat izjutuši, ka ja jūs stāstat par to, kas jums patīk, tad laiks iet patiešām ļoti ātri. Un mans novērojums ir tāds, ka ja mēs gribam saņemties, tad mums pašiem kaut kas ir jādara. Un es nepārtraukti klausījos šodien jūs un visu laiku domāju, cik svarīga ir katra individa loma mūsu šajā lielajā mērķī padarīt mūsu dzīvi labāku. Jo, man liekas, gan Viskaļi, gan Akvarīga ir veidojumi, kas orientējas uz to, lai primāri paši dalībnieki un iesaistītie būtu laimīgi un gandarīgi, jo jūs pirmkārt darat to, kas jums patīk. Jūs nesēžat attiecīgi kaut kur bankās, birojos un jums nav tās 8-9 stundas, kuras bieži vien aiziet mocībā, bet jūs ikdienā nepārtraukti esat, cik es esmu ar jums ir iepriekš runājis, vienmēr priecīgi, laimīgi un izstarojat šo enerģiju un jūs ap sevi pulcējat cilvēkus, kas arī vēlas šo te savu dzīvi padarīt laimīgāku un palīdzēt arī citiem. Un tas ir stāsts par kopienām. Tas ir stāsts par to, kādā veidā kopienas var attīstīt mājas, var attīstīt ēkas, var attīstīt vietas un tālāk tas jau iet uz pilsētu. Un jo vairāk šādas iniciatīvas būs, jo vairāk būs šādi cilvēki, jo mēs ātrāk saņemsimies un padarīsim mūsu Latviju un Rīgu vēl skaistāku. Paldies jums liels un lai jums veicās. Pie mums šodien studijā bija pārstāv no Viskaļiem dzīves kvalitātes dizaina institūta Ella Ruicēna, lai veicās un noteikti visiem skatītājiem, klausītājiem iesaku iet uz ekskursijām. Tas tiešām ir jāredz, tas tiešām ir jāizstaigā un tas tiešām ir iespaidīgi. Un arī Edvards Siliņš, Akvarīga, lai patiešām izdodas kļūt par to, ko jūs esat iecerējuši. Paldies. Un tas, ko jūs ikdienā darat, tas tiešām ir apbrīnojami. Un es arī iesaku visiem, kad būsiet Viskaļos, noteikti iegriezieties Akvarīga, jo tas arī ir jāredz. Tas ir tiešām viena no interesantākajām vietām, ko es pēdējā laikā esmu apmeklējis. Paldies liels, un mēs turpināsim strādāt. Varu arī pateikt, ka mums ir jauns strateģiskais partneris. Nākotnē mēs mūsu raidierakstus veidosim kopā ar Baltijas aprits ekonomikas asociāciju un uzsāksim tādu salīdzinoši interesantu ciklu, kurā mēs arī sāksim aicināt pašvaldības un apkaimes. Un mums tā ideja ir pastāstīt, kādā veidā apkaimi iedzīvotāji var attīstīt visu reģionu un padarīt to zaļāku un apretīgāku. Tā kā gaidiet jaunās epizodes. Paldies visiem! Atā! Paldies!